Labdien vēlreiz! Labdien! Lolita, mēs jūs tik labi nepazīstam Latvijā, tāpēc es pirms varbūt auditorijai pateikšu īsumā dažus vārdus par Lolitas profesionālo darbību. Lolita 30 gadus ir darbojusies kā ģimenes un laulība terapeite, 2004. Gadā ieguvusi blakus certifikāciju seksa terapijā. Un 2011. Gadā atgriezās Ņujorkā pēc 30 Kanādā nodzīvotiem gadiem, kur arī sāka sadarbība ar slaveno terapeitu Esteri Pereli. Kas ir guļošā skaistule? Es gribētu mazliet arī tā kā papildināt, ka pirmos 20 gadus nebiju tikai seks, ģimenes un laulību terapeita, bet arī darbojos seksuālās traumas un varmācības centrā Kanādā. Braucu arī uz Latviju, kur piedalījos krīžu centrā un apmācīju sievietes traumas terapijā. Un pamazām arī iemācījos, ka ir ļoti svarīgi sievietes dziedināšanas procesā, ka viņas galā nonāk pie tā, ka viņas saprot, ka ķermenī ir nostājusies arī visādas gan traumas, gan bailes, gan nedrošības. Un kaut kā ar šai sakarā man šī tēma guļošā skaistuli ļoti uzrunāja. Kā jau jūs ziniet, tas pasaku motīvs ir, ka princese gaida, ka puises princes viņu noskūpstīs un tā viņa atmodīsies. Es šodien vēlos šai sarunā mazliet argumentēt, ka tas varētu būt arī pavisam savādāk. Tad ir kāda paradoks, kas saistās ar šo mūsu izpratni par pasakās daudz lasītajiem stāstiem, kurā karalistē, kura princese gulēja, bet vienmēr ir gandrīz stāsts viens un tas pats. Jā. Atnāk princes un vērš visu par labu. Jā. Vai tā ir? man liekas, ir daudz uzskatu šo pasaku arī no Jungiena psiholoģijas perspektīvas, kur tas ir drīzāk par to, ka sievietei pašai sevī ir jāpamodina arī savs tā kā dzinuls, sava spēja būt efektīgai un pasaulē būt ņemt līdzdalību. Kā tas varbūt izpaužas jūsu praksē? Kā varbūt tās to izjūt sieviete, kura iespējams ir tā, kura vēršas pie jums pēc palīdzības, ja viņa ir tiešām izjutusi kādu traumu un savukārt atkal tā, kura varbūt dzīvo un sevi nav iepazinusi, neapjauš šo guļošo skaistuli? Pie manis nāk visbiežāk sievietes, kurām ir bijusi kāda trauma, arī uz seks terapiju nāk visbiežāk tās, kuras iekāri izjūt ļoti maz vai vispār nemaz. Un kad to tā kā sasaist ar traumas pieredzi, ir ļoti interesanti tas, ka mēs traumas terapijā mūsu izpratne ir tāda, ka tādā situācijā mums ir trīs iespējas – cīnīties pretī, sastingt vai pagaidu. Cīnīties pretī, sastingt. Kā lūd? Cīnīties pretī, sastingt. Vai bēgt. Jā. Jā, jā. Un sievietes lielākoties sastingst. Arī tāda sapratne, ka mūsu ķermeņu šūniņās uzglabājās šī atmiņa, šī traumas atmiņa. Tamdēļ ļoti svarīgs ir tas process, kurā notiek tāds traumas pārtapšana, rezolūcija jauna atplauksme tādā. Jūsu pieredze ļoti liela, un, protams, ka mēs neminam nevienu konkrētu cilvēku, bet vai jūsu pieredze ir kāds stāsts, kuru jūs pieminot varētu šo atziņu vai vērtējumu ilustrēt vairāk saprotamāk? Jā. Nē, es tā par šo sarunu domājot, gribēju piedāvāt tādu stāstu par sievieti, es viņu saukšu par Ritu. Viņa ir tāda ļoti vitāla, fascinējoša, nopelniem bagāta mākslinieca Ņujorkā. Viņa vēlos 40. Gados un 24 gadus precējusies. Un šķietam ļoti tādā laimīgā laulībā, ko visi apskauž un kas no ārpuses izskatās perfekti. Bet pirmā sesijā jau Rita man atklāja, ka tur dziļumos ir arī tāds liels noslēpums, ka 20 no šiem 24 gadiem viņi ir nodzīvojusi pilnīgi bez seksa. Un viņi pa to izjūta tā kā kaunu
un ļoti gribētu, lai tas varētu būt arī visam savādāk. Man vajadzētu ūdenis. Jā, es jums iedošu. Seks un traumas terapijā mums ir palies. Ieradums arī darboties tādā dialogā ar ķermeni. Un šis process, šī metoda saucās focusing. To attīstīja 70. Gados Eugene Gendlin, tāds gestalt psihologs Amerikā. Tas, ko mēs droši vien Latvijā mēdzam saukt par gestalt terapiju. Ja? Jā. Un šajā dialogā, kāds man radās ar Ritu, apskatīšu, man ir tiešais pilnīgi tā kā transkripts no šīs sesijas. Mm-hmm. Un es viņai uzpratu, un tas bieži sesijas sākumā, un arī ļoti vērtīgi, tāpat kā Vairvīģa Freiberga minēja, pašai ieiet sevī. Un es viņai prasu, ieejot sevī, vai viņa varētu skenēt savu ķermeni un aprakstīt, ko viņa izjūta tieši ķermeniski. Un es prasu viņai, kāda šīm sajūtām ir dimensijas, krāsa, tekstūra. Rita atbild, jūtos kā sevī ieslodzīt un bloķēt. Sajūt spriedzi, saspringumu, plecos un mugurā tāds kā smagums. Tas apņem arī manu krūšu kurvi. Sajūtu tādu, ka mani apņem tāda bieza, tumši, zila plēve, tā kā neoplāna hidrotērps. Jūs visi ziniet, kas ir hidrotērps? Mm-hmm. Jā. Bies blīvs audums, jā, kas burtiski nedaudz jā. Spiež mums aizvien ciešāk. Jā. Tas man ir jaunvārds, ko es vakar naktī iemācījos. tas neļauj krūšu kurvim izplesties. Tātad es Ritai saku, esi ziņkārīga, uzprasa tam tērpam, ko viņš te dara. Un Rita atbild, sadzirdu baiļu balsi, kas saka, vairs negribu, lai man kāds pāri dara. Tad sadzirdu otru balsi, tā kā dieviet, kas saka, ja tu turpināsi sevi noslēgties, tas arī būs sāpīgi. Mums seko sarunas par Ritas bailēm. Viņa baidās, ka viņas vīrs varbūt viņu pametīs, varbūt viņš vairs viņu nemīlēs. Bet tad Laura atzīstās, ka viņa saprot arī, ka tas viņas hidrotērps ir kā tāds psihes aizsardzības apmetnis. Izrunājam arī to, ka tajā brīdī, ka tu esi gatavs riskēt lietas, no kurām tu līdz šim brīdim esi baidījies, pašķiras pavisam jaunas dziedināšanas iespējas. Tad tu iedrošinies būt atvērts jaunām iespējām, visu neredzot vairs caur iepriekšējo traumu un sāpju filtru. Es uzprasu Ritai vēl vienu jautājumu. Kā tu tagad jūties? Vai tu varbūt vēlētos modificēt neoplāzma hidras aizsardzības tērpu? Un Rita atbild, tērps tikko pārvērtās skaistā zīda kimono. Rozā, purpur, tirkīza krāsās, izšūts ar puķiem un tauriņiem. Es to kimono varu savilkt sev cieši apkārt, vai to varu arī padarīt vaļīgāku vai atvērt pavisam. Jūtos brīva, bezbailīga, atraisīta, ķermenī virpuļo enerģija, jūtos atdzīvojusies. Ritai ir izvēle, vai ne, pēc šīs sarunas? Jā. Šeit iepriekšējā sadaļā mēs arī runājām daudz par stereotipiem, par to, kā darba vietā izvēlās vīrieti vai sievieti, skatoties pēc kādām kvalitātēm, kuras bieži vien ir vienādas, bet dzimums bieži vien nospēlē to izšķirošo lomu. Mm-hmm. Vai jūs teiktu, ka pastāv ļoti daudz joprojām stereotipu, kā sievietes drīkst un nedrīkst uzvesties vīriešu klātbūtnē? Nu, es te mazliet tā ironizēju, ka telpā ienāk vīrietis un sievieti uzreiz izmainās, bet tā tas ir. Ir ļoti daudz šīs diskusijas, kā mūs audzina, kā pēc tam mēs drīkstam, kā nedrīkstam, ja, dažādi interpretējumi. Kā šobrīd mums uz to raudzīties sievietēm, kas ir tas, kā mums jādomā, kā jāaudzina savas meitas? Paldies par jautājumu. Man liekas, ir ļoti interesanti tas, ka vēl aizvien pastāv tas, ko ģimenes terapeits sauc par dubulto saiti. Ka mēs reizēm meitenēm mācam
Esi skaista, jauka, koķitīga, bet ne par daudz. Bet, ja tev kāds uzmācās seksuāli vai kaut kādīgi pati esi vainīga. Un ir ļoti, ļoti svarīgi šādu pamācību tālāk nesniegt mūsu meitām. Mana māte, piemēram, man mācīja, seks ir kaut kas skaists starp cilvēkiem, kas viens otru mīl. Un šie vārdi man vienmēr ir palikuši atmiņā un tādās ambivalentās potenciāli seksuālās situācijās jaunībā šie vārdi man skanēja galvā un ļoti palīdzēja kaut kā no tādām situācijām izkļūt. Un es domāju, ka ir svarīgi sievietēm būt drošām, ka viņas iet pasaulē, bet reizē viņām ir jānes tā apziņa, ka tomēr neesam droši izejot pasaulē. Un tagad tas psihes aizsardzības apmetnis, ko es aprakstīju ritēju, tāds var ļoti noderēt mums visām. Jā, jūs pieminējāt viedu savas mātes padomu, bet ziniet, mēs ļoti liela daļa, nu vismaz daļa liela, es nevaru pateikt, jo es nezinu dzimšanas gadus sievietēm šajā zālē. Mēs augām Padomju Savienībā un savukārt mani vecāki, kuri vispār dzima un auga, vienmēr teica un smējās par to, ka vienmēr viss Padomju Savienībā teica, ka tur seksa nebija. Un savukārt ir citi, kas ironizēja, teica, un nevajadzēja arī, jo bija visi kā cita, ko darīt. Cēlām komunismu un visu pārējo. Ja? Kaut kā izlīdzsvarojām to dzīvi. Un daudz kas nebija. Vecāku grāmatas kapjos dziļi ieslēpts, varbūt arī jūs kādu atradāt mīlestības vārdā grāmatu. Ar ozoliņu skaistajiem zīmējumiem. Kas tas tāds ir? Un savukārt tagad mēs esam situācijā, kad jau cik gadus mums ir pieejama visa informācija. Un vai jaunās meitenes atkal to visu redzot un saprotot, arī spēja izdiferencēt, ko vajag, ko nevajag, kas man nodara, kas man nenodara. Kas varbūt ir tā lielākā muļķība, no ka mums vajadzētu sevi un arī savus meitas pasargāt informācijas lielajā, plašajā burbulī? Man liekas, ka vismaldinošākā informācija ir par to, kas svarīgi ir apgūt seksuālas kaut kādas tehnikas un sekstojas un ko viss ka ne. Jo tas, ko seksterapijas pētnieki ir atklājuši par sieviešu seksualitāti, ir, ka mūsu uzbidināšanas cikls notiek kontekstā. Ja mēs jūtamies mīlētas, respektētas, ja pret mums uzturās ar cieņu, tad mēs varam vairāk atraisīties un būt brīvākus. Un arī, ja mums nav šīs smagās traumas pieredzes, arī tās traumas pārstrādes metodes vēl nav, neesam tikuši pie psihoterapijas. Jā, ne, man pazūd doma. Nē, bet tas tieši tā, ka kādā veidā mēs arī filtrējam noteikti šo informāciju, kad ir tāda, jā, tomēr spēja vecākiem ļaut jebkuru informāciju iemācīties uzlūkot kritiski, vai ne? Jā. Un nedomāt tādās tiešām klišejiskās lietās, vai ne? Un nedomāt par to tehniku tik daudz, bet par savstarpējo cieņu, vai ne? Nē, un galvenais, ja tiešām ja ir stress līmenis ļoti augsts, ja mēs jūtamies pārslogotas, tad jau šīs seksuālās sajūtas mēs nevaram sevi saražot. Tā kā to ir... Un jūsu pieteiktā sarunā viena daļa šī guļošā skaistula, otra, precīzi teikšu, seksuāla atmoda. Kā to mums saprast? Jā. Atmoda vai pamošanās? Arī divas dažādas lietas. Jā, nu turbūt jāatgriežās pie tās tēmas vai pie tās guļošās skaistulas tēmas, jo, manuprāt, ļoti svarīgi ir tas, ka mums saprast, ka mēs paši sevi varam atmodināt. Nu, seksuoloģijā tāds joks, ka svarīgākais seksuālais orgāns ir smadzenes. Un tas nozīmē, ka mums visām iekšēji ir spēja to erotisko tā kā uzbudinājumu uzgriezt, tā kā elektrības strāvu. Kā pogu, ja? No nulles uz... Un arī nogriezt un apslāpēt. Un mēs pašas to it kā neapzināmies. Mēs skaitam, ka tas pavedinātājs būs mīļākais, un ka viņš būs tas, kurš izraisīs šīs seksuālās sajūtas mūsos. Un ir ļoti svarīgi arī saprast, ka mums ir šī spēja ļoti spēcīgi iekšēji.
Un atgriežoties pie tiem paradoksiem, kā jau mēs visi zinām, ir mīlestība ir tāda, kur mēs meklējam drošības sajūtu, mēs meklējam uzticamu cilvēku. Seksuālās fantāzijās bieži gluži otrādi. Mēs fantazējam par to, ka kāds spēcīgs, aizraujošs, sliktais zēns mūs pagrābs ar savām spēcīgām vēlmēm. Un ne jau, ka mēs to gribam reālā dzīvē, nu, varbūt kādreiz, bet ne, ne, tomēr ne. Tā mēs to podziņu pagriežam, ja? bet ir svarīgi apzināties, ka tādā fantāzija līmenī, kas mūs uzbudina, ir pilnīgi savādāks nekā tas, kas tādā, kas, ko mēs meklējam it kā mīlestībā. Un šīs lietas ir grūti savienojams. Freids kādreiz runāja par mīlestības, kaislības atdalīšanu. Vēl aizvien tas ir tā kā mistiskākais, visgrūti izprotamākais jautājums ir, kā šīs abas strāvas savienot sevī. Mīlēt un iekārot to, ko tu mīli, un mīlēt to, ko tu iekāro. Tas ir tas sarežģītais jautājums. Jā, un sarunas noslēgumā vēl tāds apkopojušs jautājums. Jūs jau gan daļai arī uz to atbildējāt, bet nu, sievietes pašapziņa ir cieši saistīta arī ar to seksualitātes apzināšanos un arī sevis novērtēšanu šajā jomā. Jā. Kas varbūt būtu galvenais, kā jūs sievietes iedrošinātu? Jā. Izjust to, kas gal beigās arī būs atspoguļojums viņas pašas vērtībai savās acīs. Jā. Nē, nu tā sevis iepazīšana, atkal atgriežoties pie šīs dienas tēmām, ir īstenībā pats būtiskākais. Arī tāds, tagad ir tāds klātesamības prakses, kur mēs arī pašas iemācāmies uzklausīt savas ķermeniskos impulsus un arī saprast, ka mēs esam situācijā, kas nav pareizs, kas mums īstenībā nav nejūtās ērt. Otrais ir tas, ka man liekas ļoti, ļoti svarīgi ir mums iemācīties teikt nē. Cik es saprotu, man bija jauka saruna ar vienu mīļu Latvijas meiteni, kas tagad dzīvo Ņujorkā, studē, kas man teica, es nekad nesaku nē. Viņa tā pārslogot, un viņa teica, bet es vispār neprotu teikt nē. Un es sapratu, ka tādās ambivalentās situācijās, kur mēs nonākam, ir tik ļoti svarīgi mācēt teikt skaidru nē. Un arī drīkstam mainīt savus domas, ja mēs saprotam, ka mēs esam nonākuši kaut kur, nu, nav tā īsti, nav tā labā jušana, nav tā kā mēs bijām domājuši. Kā mēs bijām domājuši. Un trešais ir tas, cik ir ļoti svarīgi viens otrai piedāvāt atbalstu un izjust līdzjūtību gan pret citiem, gan pret sevi pašu. Man kādreiz ļoti iedvesmoja, es lasīju grāmatu, kur rietumu psihologs intervē Dalai Lāmu. Un Dalai Lāma viņam teica, ka visneizprotamākā rietuma īpašība ir zema pašcieņa. Un viņš teica, ka Tibetā, viņš teica, no agrām bērnu dienām mēs sevi, nu, varbūt pat par daudz mīlam, bet tā ir tā ļoti spēcīga tibetiešu īpašība. Un ja jūs skatāties tibetiešu sejās, to var ļoti nojaust. Un toties, es domāju, mums bieži tiek audzināts pretējais, tā kā neesi par sevi pārāk labās domās. Un es saprotu, ka ko tas... Ko tu no sevis iedomājies? Ko tu iedomājies? Jā, un tā kā šis kontrasts arī, man liekas, ir svarīgs. Un saprotu, ka tas ir kaut kā kultūrāli mūsos iesēdējis. Bet tas nav internacionāls, tas nav globāls, mums tas nav jāpieņem. Jā. Lielas paldies, es domāju, ka mēs ieklausoties jūsu vārdos un arī tas, ka mēs ar Lalitu pirms tam sarakstījāmies pirms šības fóruma, viena brīnišķīga ideja, ka Latvijā būtu jāveido dažādas sieviešu atbalsta grupas arī šajos jautājumos, jo sievietei ir ļoti labs palīgs, vai ne? Tieši tā. Lielas paldies jums par sarunu. Paldies.